Iniciatīvas pārstāve Dace Tillere sēdē uzsvēra, ka viņas iniciatīva balstās uz novērojumiem un personīgo pieredzi. Ne tikai viņa, bet arī parakstu vākšanas laikā ar viņu sazinājušies vairāki cilvēki, kuri cietuši sadursmē ar staudrāžiem. Pārstāvokos es novērēju, tie tādi jauni cilvēki, kuriem liekas, ka viņiem dzīvē vēl viss priekšā, gāzes grīdā, braucam ātri, nu tā kā tāda ballīta uz ielas, nu tā man tāda sajūta rodas. Saimā jau ir pieņemti vairāki ierobežojumi, tostarp sodi par elektroskrēriteņu satiksmes pārkāpumiem. Satiksmes ministrijas ieskatā varētu vērtēt vēl kādus ierobežojumus. Viens no šiem galvenajiem izaicinājumiem noteikti arī ir kontrole, un tiešām arī droši vien, kad pašvaldībā ir liela loma. Viens no nomas skrēriteņu kompānijas pārstāvjiem sēdē norādīja, ka pieprasījums pēc elektroskrēriteņiem aug ne tikai Latvijā, bet arī visā pasaulē. Elektroskrēritenis kļūst par nozīmīgu transporta līdzekli. Kompānijas ieskatā jāizliek tīrs skrēriteņus, strauji pieaugtu personīgo skaits. Kā mēs kontrolētu privātos tajā skaitā ar parkošanās vietām, ātrumu ierobežojumiem un tā tālāk? Kā mēs zinām, kad nevienmēr aizliekšana ir labākais risinājums ir sevišķi ilgtermiņā, ja mēs skatāmies šo jautājumu. Komisijas deputāti pauda uzskatu, ka ir pārsteidzīgi runāt par pilnīgu aizliegumu, bet ir jādomā par sabiedrības drošību. Satiksmē, manuprāt, ir visiem jābūt viensprāts, ka gājējs ir prioritāte. Ja būs šāds traumas un būs gājējiem nopietni apdraudējumi, kāds ir bijis līdz šim, varēja diezgan droši reiķināties, ka būs diskusijas par šādu elektroskrēriteņu un pilnīgu aizliekšanu vai daļai aizliekšanu. Par iniciatīvas nodošanu tālākai vērtēšanai Tautsaimniecības komisijai vēl būs jālemj Saeimai. Madara Līcīte, Aigars Kovaļielskis, Latvijas televīzija.